Re, viss ēters ir te! Ūdens ir nepieciešams dzīvības procesu uzturēšanai. Līdz ar to kvalitīvs ūdens ir viens no veselības uzturēšanas priekšnosacījumiem un ir būtisks sabiedrības labklājības rādītājs. Veselības inspekcija ir veikusi aptāju par dzeramā ūdens kvalitāti un arī iedzīvotāju pārredumiem, lietojot ūdeni. Par visu plašāk šorīt vaicāsim Veselības inspekcijas vidas veselības nodaļas vadītājam Normundam Kādiķim. Labrīt! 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 Jā, vasarā tiešām mēs daudz runājam par ūdens kvalitāti, ne tikai peldoties dažādās peldvietās, bet, protams, arī piedomājam pie to, bet par to ūdeni un ūdens kvalitāti, ko lietojam uzturā, jo karstajā laikā tiešām bagātīgi jālieto šķidrums. Sakiet tā kopumā mūsu valstīs situācija, cik kvalitatīvs dzeramais ūdens ir mums pieejams. Šeit ir jāšķir divi jēdzieni – ūdens drošums un ūdens kvalitāte. Ja mēs sakām, ka Latvijā ūdens ir drošs, dzeramais ūdens, tad ar kvalitāti gadās problēmas. Bet tas ir galvenokārt dabiski iemesli dēļ, jo Latvijā ir tā īpatnība, ka praktiski viss dzeramais ūdens atskaita pusi Rīgas, kas ņem no Daugavas ūdenskrātuves. Tad viss dzeramais ūdens nāk no pazemes ūdeņiem, kas ir daudz labāk aizsargāti nekā virszemes ūdeņi. Bet pazemes ūdeņos ir dabīgi paaugstināta dažu elementu koncentrācijas, kā dzels, mangāns, sulfāti. Un tas var šo te kvalitāti pasliktināt. Tad tīri tā, kā to iedzīvotāju uztver. Šie iedzīvotāju paradumi, viņu paustais viedoklis šajā aptaujā, vai dzeršanai tiek izmantots krāna ūdens. Cik daudz cilvēku lieto krāna ūdeni neapstrādātu? Un jā, vai tas ir droši? Pēc aptaujas datiem apmēram 50% no tiem, kuriem ir pieejams centralizētais ūdens, izmanto šo centralizēto ūdeni kā pamatu ūdeni. Apmēram vēl kaut kādu 20% apmēram pie tā klāt lieto gan šo centralizēto krānu ūdeni, gan arī citu veidu ūdeņus. Tur grūti pateikt, ka tas ir atrodoties ārpus mājas. Protams, mēs mēdzam nopirkt arī šo fasēto ūdeni, bet 12% atbildējuši, ka lieto tikai fasēto ūdeni. Un savukārt no tiem, kas lieto šo krānu ūdeni, apmēram pusi viņi izmanto savādāk neapstrādājot. Tātad, kā viņš nāk, krāna nāk, tā viņi arī lieto. Vēl kaut kā 20% filtrē šo ūdeni, tas ir saistīts ar visiem šiem piemaisījumiem, ar tām dzels savienojumu nogulsnēm, un vēl apmēram 20% šo ūdeni vāra. Tā kā principā 50% tie, kas lieto krānu ūdeni, lieto viņu neapstrādāt. Vai šīs tendences pagadiem mainās? Vai mēs redzam kaut kādas iedzīvotāju paradumu maiņas, ka vairāk tiek lietots krānu ūdens vai vairāk tiek pirkt šis fasētais? Tas skaits, kas lieto fasētu ūdeni, principā nemainās pēdējo 10 gadu laikā, nav daudz mainījies. Savukārt no tiem, kas lieto krānu ūdeni, ir pieaugusi iedzīvotāju uzticība, ir pieaudzis pa kādiem 20% punktiem to cilvēku skaits, kas lieto viņu neapstrādā. Tātad nevāra papildus un papildus arī nefiltrē. Kas ir tie faktori, kad noteikti nevajadzētu lietot krānu ūdeni? Kā noteikti? Jā, nē, protams, ikdienā mēs jau esam varbūt pieraduši, mēs iecicinām glāzē, krūzē, ūdeni, it kā viss ir kārtībā, bet noteikti ir kādi faktori, kad to nevajadzētu darīt. Tas galvenais faktors, kas bieži vien ietekmē ūdens gala kvalitāti, ir jau ēku iekšējo ūdens tīklu stāvoklis. Tas bieži vien ir novecojis, korredējis, un šeit arī var tie piemaisījumi rasties jau tīri iekšējos tīklos. Šeit tā īpatnība, ka ūdens piegādātājs atbild tikai par to vadu stāvokli, kas ir līdz dzīvojamai mājai. Savukārt viss iekšējās mājas ūdens vadu tīkls ir mājas īpašnieku atbildībā. Viņš būtu daudzās vietās būtu jāmaina, bet cilvēkiem naudas nav, un līdz ar to šie novecojušie iekšējās mājas tīkli netiek mainīti, un tas arī pasliktina ūdens kvalitāti. Jo kāds iedzīvotājs, piemēram, nomaina dzīvokli, viņš jau nezina, kādas ir trubas, kāda varētu būt ūdens kvalitāte. Ir kāda iespēja noskaidrot, kur vērsties, lai zinātu, teiksim, var vai nevar? Tas ir pirmkārt jāvienojas visiem mājas dzīvokļu īpašniekiem. To, protams, var noskaidrot pie speciālistiem, bet ja ūdens kvalitāte apmierina, nav nekāda sūdzība, tad varbūt arī tur īpaši nevajadzētu par to interesēties. Bet ja ir šīs visu laiku problēmas ar ūdens kvalitāti, un piegādātājs saka, ka viņš piegādā kvalitatīvu ūdeni, tad, protams, ir šie tīkli būtu jāapsver iespēju viņus nomainīt. Kadiķkungs, satvienojos, karstais laiks šobrīd turpinās. Mēs runājam par dzeramo ūdeni, kas ir jālieto, lai uzturētu veselību. Bet kā ir ar
ūdens kvalitāti peldvietās. Tas arī tiek ikdienā nu, ļoti, ļoti daudz izmantots kā atvēsināšanās līdzeklis. Nu, šobrīd visās oficiālajās Latvijas 58. Peldvietās ūdens kvalitāte ir laba un var peldēties. Un arī tās piesārņojuma epizodes, kas bija īslaicīgi Rīgā, Daugavas peldvietās, šis te piesārņojums ir beidzies un šobrīd ūdens kvalitāte ir atkal laba. Un mēs augusta sākumā ņemsim savas kārtējās analīzes, tad mēs redzēsim, kāda ir tā aktuālā situācija. Šobrīd 58. Oficiālajās peldvietās viss ir kārtībā, bet tomēr kam ir jāziņo, ja ir kādas aizdomas, ka varētu būt nekvalitīvas ūdens peldvietā? Nu, mums jau iedzīvotāji ziņo ne tikai par oficiālajām peldvietām, bieži vairāk pat par šīm te neoficiālajām peldvietām. Mums Latvijā ir liels skaits arī tā saucamo neoficiālo peldvietu, kuras ir lokālas nozīmes, bet kuru attīstībā pašvaldības ir ieinteresētas un tur arī vairākas reizes gadā peldsezonas laikā tiek paņemts šīs te analīzes un visus šos rezultātus mēs atspoguļojam arī savā mājaslapā. Bet nu, iedzīvotāji ziņo, piemēram, par kaut kādiem piesārņojuma epizodēm vai arī tagad vasaras otrā pusē populāra tēma ir zilāļu iespējamā savairošanās. Tā kā mēs šādas informācijas saņemām ik pa laikam un, protams, mēs arī ievietojam viņu savā mājaslapā. Un... Šis ir tas laiks, kad zilāļas vairojas? Nu, it kā teorētiski jā, bet nu, tas ir atkarīgs ilgstoši jāpieturas šim te sausajam un karstajam laikam. Tā kā tās lietas gāzes, kas bija tās arī ūdeņas, dabas ūdeņas atšķaidīja un zināmā mērā kavējušot zilāļu attīstību, bet nu, nav izslēgts, ka augustā zilāļas parādīsies vairāk. Bet šobrīd, teiksim, nav tādu indikāciju, ka... Ir kāda vieta, kur ļoti, ļoti būtu cilvēkiem jāuzmanās? Nu, oficiālajās peldvietās viss ir kārtībā, bet nu, attiecībā uz tām neoficiālajām peldvietām tad iedzīvotājiem jāseko mūsu mājas labas informācijai, kā arī vietējās pašvaldības informācijai. Nu, ko, peldēsimies galvenais droši, drošās un tīrās vietās, ziņosim, ja ir kādas problēmas veselības inspekcijai un arī dzersim kvalitīvu un drošu dzeramu ūdeni. No krāna, paldies šorīt par sarunu. Paldies, Kadiķi. Veselības inspekcijas vides veselības nodaļas vadītājs Normunds Kadiķis šorīt pie mums.